Īsteni ziemīgos apstākļos aizvadīts viens no gada gaidītākajiem sporta pasākumiem uz slēpēm – tautas slēpojums Madonā, kas arī šoreiz vienu vietu pulcēja gan aktīvās atpūtas cienītājus, gan Latvijas sporta eliti, tostarp mūsu olimpiešus. Najāk vienas prasīgi šādās jāslēpā. Kāda sajūta atgriežoties Latvijā un šeit startējot? Nu, nekādas vainas, izskārt jā. Baigi forši prīs, ka tāda ziema un tik labi trasas sagatavot. Bišķiņ vēl tagad pēdējās dienas, vēl bišķiņ ir nav tā, ka simtcentīgi organismus pārslēdzies, bet tā ir baigi forši būt mājās, jo es nebija bijis mājās kopš 4. oktobra, tā ka forši, ka tik perfekta ziema, baigi labi. Sportiskā diena Madonā iesākās ar sacensībām pašiem mazākajiem. Mollers dzeltenās zivtiņas pavadībā pieveicot savam vecumam un sagatavotībai atbilstošu distanci. Es noslēpoju 800 metrus, trase samērā viegla un man patika iefinišēt. Un bija bišķiņ grūti, bet nu, tas jau ir mans hobijs. Tev patīk slēpot, jā? Jā. Pirmais tautas slēpojums vai tu bieži slēpo? Bieži slēpoju. Bet šodien gan augsts. Augstums nebaidīja? Nē, nav augsti, ja kustās. Bet ja stāv uz vietas, tad gan. Turpinājumā sekoja starts 2,5, 7, 15 un 30 km distancēs, netipiski Madonas reljefam piedāvājot salīdzinoši garas un lēzenas trases, tā dodot iespēju sacensībās piedalīties vēl jo plašākam dalībnieku lokam. Vienmēr Madona bija slavena ar to, ka ļoti smagas distances. Skandināvijas kauss ir un tur... Latvijas čempionāti parasti notiek, tad šoreiz es teikšu, ka ir nu, visvieglāk iespējamās, un tas bija, protams, pateicoties tam, kad bija ārā ir fantastisks laiks un ir šobrīd tik daudz sniega. Trasa kopumā ir ļoti labi sagatavota, protams, tālajā galā, tur, kur ir māks, dabīgais sniegs, tikai varētu arī būt nedaudz vairāk sniega, bet laiks ir augsts un trasa ir cieta un ļoti labi braucama. Trasa laba, ātra, daudz palīdzinama. Vietām smiltis, jāuzmanās, laikam nav tik biezs sniegs vietām pa mežu, varbūt tās sūnas, nevar saprast, kaut kas man runas. Ļoti ātras, nav kur atpūsties, saule spīd, prieks slēpot. Kā uzsver Alvis Krilovskis, tik pateicīga apstākļa slēpošanai, kā šobrīd Madonā ir pamatīga motivācija braukt un piedalīties, tverot tik mirkli. Ziema, jāķer kamēr ir, kaut gan šonedēļ un vēl pāris nedēļas droši vien būs. Bet jābauda ziema, kamēr ir, un šeit ir burvīga vieta. Un tiesa, nevelti Madona jau krietnu laiku tiek dēvēta par ziemas galvaspilsēti, no kā ieguvē ir gan ģimenes un bērni, gan elitārie sportisti un pilsēta kopumā. Katru reizi katrs pasākums atved jaunus cilvēkus. Protams, lielākā daļa ir, es domāju, pazīstami ar Madonu, ar Svecresila bāzi, bet noteikti starp tiem visiem atradīsies tādi, kas pirmo reizi ir atbraukuši un teiks, un Latvijā tas arī tāds iespējams, tāda ziema, tāds skaistums, šodien fantastiska laika apstākļi. Tā kā Madonas pilsētā, es domāju, iegūmums ir tas, ka viņi pamazām arvien vairāk pulcina ap sevi sportot mīļotājus. Un pasākumi ir jārīko, jo tik lieliskā sporta bāzē tas ir nepieciešams. Šāds masu slēpojums, kad piedalās daudz publikas un piedalās visi. Kopā šobrīd arī gan olimpieši šeit startē, gan... Cilvēki, kas slēpo tikai ikdienā un varbūt tie, kas slēpo arī tikai varbūt dažreiz gadā, tas ir būtiski. Nu, vēl būtiskāk būtu nedaudz vairāk jaunani šeit arī dabūt un piesaistīt. Viens ir lielie mači, starptautiskie mači, kur atbrauc profesionāļi un slēpo. Un tas ir svarīgi, bet es domāju, nemazāk svarīgi ir iesaistīt maksimāli daudz sabiedrības un tautas, lai viņi visi ir Svecresilā slēpo, lai redz, kāda šeit ir bāze apstākļi. Un es domāju, ka tā sportiskā kultūra veidojas arvien vairāk. Šodien mēs redzējām daudz bērnus, kas piedalījās un acis deg un vecākiem liekas, ka jā, tas ir tas, ko vajag un milzīgs prieks par to. Un neviens eiro nav zemē nomes, kas ir ieguldīts sportā, tāpēc tas viennozīmīgi ir to vērts. Tautas slēpojumā Madonā, kas bija trešais noslēdzošais slēpošanas seriāla Latvijas ziema 2018 posms, spītējot augstumam kopumā piedalījās vairāk kā 300 dalībnieku. Kopvērtējumā un sīvā vīru konkurencē 30 km distancē vien ar sekundes pārsvaru Laurus Plūca Madonietis Raimo Vīgans, kam sekoja Roberts Slotiņš, trešo vietu atstājot Aleksandram Patrijukam, ceturto Ilmāram Bricim. Dāmu konkurencē nepārspēta palika olimpiete Baiba Bendika, otrajā vietā Madoniete Kiti Jauziņa, kurā ar 8 minūšu pārsvaru pārliecinoši trešo vietu atstāja Daugavpilietē Ļubovai Pavļukovai. Pulsa nav spiediena arī, nē. Trasa ir riktīgi kruta, viss riktīgi farši, viņš sasalus mutas atvainojos. Pirmo aplies braucu kopā ar džekiņiem, pacīnījos, bija interesanti,
bet otrajā aprīlī es baudīju sauli trasi. Bija ļoti augsti un garlaicīgi vienai pašai, jo visi aizbrauc projām. Vai arī beidza 15 km un es vien pati braucu 30. Vai ir izdarīts tas, kas ir iecerēts? O jā, viss kārtībā, jā, bija jāfinišē, jo šāda distance 30 km sen nebija braukts, ļoti sen, bet viss kārtībā es uzvarēju pat sevi. Jāpiebilst, ka līdz ar ierastākām sponsoru un atbalstītāju balvām šoreiz uzvarētājus pārsteidza kāda īpaša novitāte – Madonas olu balva, kas, kā jokoja organizatori, biedrība Sportlet un Madonas novada pašvaldība, apbalvošanas ceremoniju padarīja jo īpaši uzmanīgu.